Nepilnu 9000 eiro rēķins par sabojātu koplietošanas auto. Šādu gadījumu sociālajā medijā Facebook aprakstījusi kāda Bolt Drive kliente. Autore raksta, ka auto izmantojusi vakarā, bet no rīta lietotnē ieraudzījusi, ka tas brauc. Vēlāk auto atrasts sasists. Sieviete apgalvo, ka mēģinājusi sazināties ar Bolt Drive atbalsta dienestu, mēģinot ziņot par notikušo laikā, kad auto vēl brauca. Uzņēmums tikmēr norāda uz pretējo. Klienta, diemžēl, sazinājās pirmo reizi, jau kad mašīna bija avarējusi. Ja, tad viņi pirmo reizi sazinājas ar atbalsta dienestu. Valsts policijā ierosināts krimināla process, un visticamāk risinājums būs jāmeklē tiesā. Tomēr šis gadījums izgaismo vairākas plašas problēmas, kas jo īpaši saistītas ar koplietošanas auto. Numur viens – braucējiem ir lietotnē ne tikai jāpabeidz brauciens, bet arī jāizslēdz durvis, ko daļa braucēju neizdara. Lūk, viss. Tātad brauciens ir beidzies. Es preventīvu pārbaudu durvju rokturus. Un šādu pašu preventīvu durvju rokturu pārbaudi ikdienā veic arī tie, kuri nevien negrib maksāt par auto nomāšanu, bet kuriem nav vadītāja apliecības vai ir pārāk liels reibums. Piemēram, šo video ar mēģinājumu pārbaudīt, vai auto ir vai nav aizslēgts, nofilmējis uzņēmuma Carguru Tesla braucam Rīgas. Carguru saskāries ar vairākiem desmitiem gadījumu, kad uzņēmuma nomas auto līdzīgā veidā paņemts bez atļaujas. Vienā no gadījumiem klients pamanījis un paziņojis uzņēmumam, ka viņa nomātais auto nozagts, bet uzņēmums, ieraugot, ka tas tuvojas valsts robežai, informējis valsts policiju. Žēltajā pakaļdzišanas beidzas ar to, ka tā mašīna avarēja. Avarēja tā, ka viņa ir uz norakstīšanu. Pa laimi, visas trīs personas, kas bija tajā mašīna, palika dzīvas. Ņemot vērā to, ka tā persona, kas aizmirsa aizslēgt, ātri norēģēja, mums paziņoja, mēs bijām sasniedzami, mēs ātri norēģējām, mēs to personu nesodījām. Tie palika mūsu izdevumi. Un tieši iespēja ātri sazināties ar atbalsta dienestu ir vēl viena nozīmīga problēma, kas izkristalizējas runājot par koplietošanas autoservisu. Lai gan salīdzinoši patērētāju tiesību aizsardzības centrā sūdzību par koplietošanas auto nav daudz, šogad 57, liela daļa no tām saistīta ar nespēju sazināties ar atbalsta dienestu. Varbūt tāda situācija, ka patērētājiem nav iespējams paziņot par savu problēmu. Tad nozarei būtu jāizvērtē, ņemot vairāk, ka šis pakalpojums, ko var izmantot gan pa dienu, gan pa nakti, gan brīvdienās, gan svētku dienās, tad lai patērētājiem ir iespējams kaut kādu, jebkādu problēmu gadījumā sazināties. Bolt Drive atzīst, ka pakalpojuma lielās popularitātes dēļ izveidota automatizēta sistēma. Lai izdotos sazvanīt cilvēku, vispirms problēma jāapraksta lietotnē. Tāpēc gadījumā, ja auto lietotnē pamanāt, ka auto turpina braukt, bet jūs to nelietojat, Bolt Drive vispirms aicina vērsties valsts policijā. Pretēji pieeja ir Carguru, kas vispirms aicina zvanīt tieši uzņēmuma atbalsta dienestam, bet valsts policija iesaista izņēmuma gadījumos. Arī valsts policija aicina vispirms sazināties ar nomas auto atbalsta dienestu un tikai tad, ja tas neizdodas, ziņot likumsargiem. Zandozo Baloda, Valdis Lācis, Latvijas televīzija.